Labs rīts, mīļie, labs rīts. Mirs piesprost savu mikrofonu. Lai Dievs bagātīgi, bagātīgi svētī katru šajā rītā šodien 13. februāris. Un atkal priecājos būt kopā ar jums šajā rīta stundā piedošanu. Vienkārši šodien gribēju nevis caur programmu iziet ēterā, bet iziet tā, kā es gāju ar mūziku. Es patiešām nevaru atraisīties. Es nevaru atraisīties, ja nav mūzika. Un es vienmēr esmu pieredzis, kad kaut kas brīnišķīgs skan, fonā, un tā ir mūzika, kas atraisa lūkšana, kas atraisa to atmosfēru. Un, protams, ir labi klusums, bet man ļoti patīk ar mūziku. Vienkārši uzlikt fonā mūziku un slavēt Dievu un pielūgt viņu un meklēt viņa vaigu. Tā kā es lūdzu lielu piedošanu. Šodien ir tāda ļoti liela kavēšanos, bet esmu tiešraidē. Un lai Dievs bagātīgi svētī katru, apskatīšos, vai mani var dzirdēt. Es ticu, kad esmu dzirdams un kad mēs varam šodien sākt. Slavu Dievam, ir dzirdams. Aizsūtīšu. Jā, slava Jēzum Kristum. Jā, man arī šis formāts patīk daudz mīļāk, kad esmu tādā tūplānā un kad skan mūzika ēterā, tas man dod tādu, nu pašam patīk būt Dievu klātbūtnē un arī lai tā atmosfēra ir tāda tuva, mīļa, dārga, tā lūk, mīļie. Tā kā lūdzu piedošanu, kad es šodien aizkavējos un laiks vienkārši skrēja. Parasti es izēju pēdējā laikā, tagad izgāju caur programmu, bet man tā programma galīgi nepatīk. Man patīk, ka ja es uzlieku mūziku, tad tā mūzika tiek izkropļota. Un te es tomēr varu uzlikt mūziku fonā un iziet ēterā. Tā kā lasīsim mīļā ātri, jo man ļoti maz šodien laika, lasīsim bībeles, teiksim lasīt mīļo dārgo bībelīti. Aizsūtīšu saviem draugiem, lai Dievs bagātīgi svētī katru, kas pievienosies. Un tad jau sākam, mīļā lasam 81. psalmu. Dziediet priecīgi Dievam, mūsu stiprumam. Tad šodien 81. psalms Dieva aicinājums sturgalvīgajam Izrēlam, psalmu nosaukums. Dziediet priecīgi Dievam, mūsu stiprumam, gavilējiet Jākaba Dievam. Dziediet slavas dziesmas un dārdniet bungas, skadniet maigi, cītaru un arfu. Pūtiet bazūnas jaunajā mēnesī, pilnajā mēnesī mūsu svētku dienā. Jo tāds ir Izraela likums, Jākab Dieva noteikums. Tā viņš pavēlēja Jāzepam, ka viņš izgāja no Ēģiptes zemes, es uztaru valodu, kas man ir sveša. Viņa kamiešiem es esmu atņēmis nastu, viņa rokas ir brīvas kļuvuši no nesamiem groziem. Kad tu nedienā piesauci mani, es tevi atbrīvoju. Uzklausīju tevi terpies pērkona padebešos. Es tevi pārbaudīju arī pie nesaskaņu ūdeņiem. Klausieties, mana tauta, lai es tevi brīdinātu, Izrēlu, kaut tu mani uzklausītu. Cita dieva tev nedrīkst būt. Tev nebūs pielūgt svešus dievus. Es esmu tas kungs, tavs dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes. Atplēc savu muti, lai es to piepildītu. Bet mana tauta neklausīja manu balsi, Izraels mani negribēja. Tad es viņus pametu viņu cietsirdībā, lai viņi staigātu pēc sava prāta. Kaut jau mana tauta
klausīt, kaut mana tauta klausīt mani, kaut Izraels staigāt manos ceļos, es saka Dievs. Acu mirklīs pazemot viņu ienaidniekus un pret viņu pretiniekiem es izstieptu savu roku. Kas to kungu ienīst, tiem vajadzētu gan Izraēlam glaimot, bet viņu soda laiks turpināsies mūžīgi. Un Izraels pēdināšu ar briedušiem kviešiem un pamielošu ar medu no klints. Amen. Amen, mīļais, teiksim, ātri iziet cauri šis salma kopsavilkumam. Man šeit ir pa punktiem jau pierakstīts. Jā, es padalīšos pa punktiem. Pirmais, ko es redzu šajā psalmā, ir aicinājums pielūgt Dievu ar prieku. Aicinājums pielūgt Dievu ar prieku. Psalms sākās ar aicinājumu. Tad psalms sākās ar aicinājumu Dieva tautai priecāties un pielūgt Dievu ar mūziku un dziesmām. Es domāju, arī šodien Dievu šajā rītā viņš ir pielūdz mani ar mūziku un ar dziesmām. Tas iedrošinā izmantot taures, cītaras un citas mūzikas instrumentus, lai slavētu Dievu. Amen. Otrais punkts, ko es redzu šajā brīnišķīgajā psalmā, 81. atgādinājums par Dieva darbībām Ēģiptē. Tad psalms atgādinā par Dieva iejaukšanos un brīnumiem, ko viņš darīja izvedot tautu no Ēģiptes. Verdzības. Tas norāda uz Dieva spēku un žēlstību, kas izpausta atbrīvojot Izraela tautu. Dieva spēks un žēlstība, kas bija izpausta, lai atbrīvotu arī mūs, amen, un arī Izraela tautu, arī mēsam izvest ārā no šīs Ēģiptes un ievest apsolītajā zemē. Paldies, Jēzus, par viņu žēlstību, ka viņš piedevis visus mūsu grēkus un ka viņš dziedē visus mūsu vainas. Trešais, Dieva aicinājums paklausībai. Trešais, Dieva aicinājums paklausībai. Tad trešais punkts, ko es redzu šajā psalmā. Psalms turpinā ar Dieva vēlmi, lai viņa tauta klausītu viņa balsī. Lai viņa tauta klausītu viņa balsī un izvairītos no svešu Dievu pielūkšanas. Mīļais brāli, mās, klausīsimies Dievu balsī, lai mēs izvairītos no svešu Dievu pielūkšanas. Un Dievs sola svētības tiem, kas paklausīs viņa pavēlēm. Dievs sola svētības tiem, kas paklausīs viņa pavēlē. Amen. Slavu Dievam. Ceturtais punkts, ko es redzu šajā psalmā. Šī psalma kopsavilkumā. Brīdinājums par sakām nepaklausībai. Brīdinājums par sakām nepaklausībai. Psalms arī brīdinā par sakām, kas sekos, ja tauta neklausīsies Dievam un pievērsīsies svešiem Dieviem. Tas atklāja Dieva vēlmi dot savai tautai labāko. Tas atklāja Dieva vēlmi, ka Dievs grib dot savai tautai visu to labāko. Tas norāda par viņas svētības ir atkarīgs no tā uzklausīšanas un paklausības. Tad Dieva svētības tavā dzīvē arī atnāks, ja tu paklausīsi Dievam, un uzklausīs Dievu. Amen. Un tad tavā dzīvē atnāks svētības. Amen. Piektais punkts, ko es redzu šajā psalmā, ir Dieva gatavība svētīt savu tautu. Dieva gatavība svētīt savu tautu. Psalma, mīļie, psalma noslēgumā Dievs pauž gatavību svētīt un apmierināt savu tautu, ja vien viņa paklausīs Dievam. Amen. Ja viņa paklausīs viņam. Tas pauž Dieva dziļo vēlmi redzēt savu tautu dzīvojam, laimīgi un pilnvērtīgi viņa svētībās. Mīļie, šis psalms, tā ir dziļā Dieva vēlme. Mēs redzam šo dziļo Dieva vēlmi,
ka viņš grib redzēt savu tautu, Dieva tautu, tevi un mani, dzīvojam laimīgi un pilnvērtīgi viņa svētībās. Slava Dievam! Amen! Sestais punkts, ko es redzu šajā psalmā. Šajā psalms ir aicinājums pielūkt tāds kopsavilkums visu tam, ko es teicu. Šis psalms ir aicinājums pielūkt Dievu ar prieku, paklausīt Dievam, atcerieties viņa darbus un viņa žēlstību, ko viņš arī tavā dzīvē darīs, kā arī brīdinājums par nepaklausību sakām. Tas uzsver Dievu vēlmi svētīt savu tautu, un šis psalms, viņš uzsver vēlmi, ka Dievs grib svētīt savu tautu. Un ja vien tā klausīsies un sekos viņa ceļiem, ja vien tā klausīsies Dievā un sekos viņa ceļiem. Es ticu, ka tu arī šajā rītā saki, Dievs, es gribu tev klausīt, es gribu staigāt tavos ceļos, es gribu tev pielūgt, es gribu tev slavēt, es gribu meklēt tavu vajag katru rītu. Amen. Mīļie, kā es un tu vari šo psalmu pielietot savā dzīvē? Ziniet, ja mēs nopērkam kaut ko mājās, parasti ir instrukcija, vai vējas mašīna, vai ledusskaps, vai mikroviļņu krāsnes, tur ir instrukcija, kā tu to vari pielietot. Ja tu nezini instrukciju, bieži vien mēs, vīri, domājam, mēs esam gudrāk par to instrukciju. Sākumā instrukciju nometam malā, un tad mēs ķeramies klāt, slēdzam iekšā, darbojamies, pēc tam saprotam, ka mēs kaut ko nesaprotam, tad mēs varam vaļā instrukciju un skatāmies. Bieži vien mēs arī domājam, nē, mēs bez Dieva tiksim galā. Mēs paši varam. Tad, kad mēs saprotam, ka mēs visam salaiduši dzīvē dēlī, mēs saprotam, ir Dievs, kas mums var palīdzēt. Reizēm tā ir mūsu dzīvē. Bet paldies Dievam, mēs šajā rītā meklējam Dievu vajag, mēs viņu pielūdzam, mēs viņu slavējam, un viņš ir mūsu dzīves kungs, viņš ir mūsu dzīves glābējs. Amen. Jā, labrīt visiem, kuri pievienojas, lai Dievs bagātīgi svētī. Un, jā, pirmais solis, kā es varu šo psalmu pielietot savā dzīvē, ir sākt dienu ar pateicību. Amen. Sākt dienu ar pateicību. Katru rītu atvēliet laiku. Katru rītu atvēliet laiku, lai pateiktos Dievam par jaunu dienu. Lai pateiktos Dievam par jaunu dienu un par Dieva žēlstību tavā dzīvē. Iekraujiet tajā, mīļie, mūziku savā garīgajā praksē. Kad es šajā rītā es uzliku mūziku, jo man patiešām patīk, kad fonā skan mūzika. Tas rada tādu brīnišķīgu atmosfēru, lai pielūktu Dievu, lai meklētu savu glābēju Jēzu, lai viņu pielūktu, lai viņu mīlētu, lai staigātu viņu ceļos. Lietojiet mūziku un dziesmas kā līdzekli, lai slavētu un pielūktu Dievu. Tas varētu būt gan dziedāt mājās, gan auto, gan piedalīties draudzes pielūksmē, pielūdziet Dievu. Otrais solis – atcerieties Dieva darbus. Atcerieties Dieva darbus. Es dalos meņot ar to, kā to var pielietot šo psalmu savā dzīvē. Pārdomājiet Dieva darbus jūsu dzīvē. Atcerieties reizes, kad jūs jūtāt Dieva klātbūtni vai palīdzību savā dzīvē. Un esiet pateicīgi par to. Amen. Dalieties ar citiem, stāstiet ģimeni, tad dalieties arī ar citiem, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē. Stāsti savai ģimenei, stāsti draugiem, stāsti saviem bērniem, saviem draudzes biedriem par Dieva darbiem jūsu dzīvē, lai iedrošinātu un stiprinātu brāļu un māsu ticību, lai stiprinātu to cilvēku ticību, kas nāk draudzē. Amen. Stāstiet ģimenei, draugiem, draudzes locekļiem, ko tas kungs ir darījis tavā dzīvē. Trešais solis – paklausība Dievam.
trešais solis paklausība Dievam. Meklējiet Dievu vadību. Meklējiet Dievu vadību ikdienā. Lūdziet Dievu pēc gudrības un vadības. Katrā jūsu lēmumā un ikdienas darbā, darbībā. Lūdziet Dievam gudrību un vadību. Ikdienas lēmumos, jūsu lēmumos un ikdienas darbībā. Izvairieties no kārdinājumiem. Izvairieties no kārdinājumiem, atzīstiet un izvairieties no lietām, kas varētu jūs vest projām no Dieva ceļiem. Atzīstiet un izvairieties no lietām, kas jūs varētu vest projām no Dieva. No Dieva ceļa, piemēram, negatīva ietekme vai slikti ieradumi. Amen. Izvairieties no tām lietām, kas tevi var aizvest projām no Dieva. Kādi negatīva ietekme uz tavu dzīvi vai kādi slikti ieradumi. Ceturtais solis – seko Dieva pavēlēm. Seko Dieva pavēlēm. Izpētiet Bībeli, regulāri lasiet un pētiet Bībeli, izpētiet, amēn, lai labāk saprastu Dieva gribu un pavēles, amēn, lai labāk saprastu Dievu un to, ko viņš vēlas. Pielietojiet bībelisko mācību ikdienā. Pārdomājiet, kā jūs varat pielietot Bībeles mācības. Amen, ikdienā. Savā ikdienas dzīvē, amen, darbā, attiecībās ar citiem un personīgajā izaugsmē. Kā tu vari pielietot Bībeli savā dzīvē? Piektais solis. Uzticies Dieva apsolījumiem. Atgādini sev par Dieva apsolījumiem, to, ko Dievs ir solījis Bībelē, ko viņš piepildīs, un tas nav rakstīts tikai šiem Bībeles varoņiem, bet arī mums, amēn. Tad atgādini par Dieva apsolījumu, par svētībām, par viņa aizsardzību, kas ir atkarīgs no uzticības un paklausības, ka tu esi uzticīgs Dievam un ka tu esi paklausīgs Dievam. Amen. Un tas, tie visi apsolījumi, kas ir rakstīti Bībelē, atnāks tavā dzīvē, tie piepildīsies tavā dzīvē, ja tikai tu būsi uzticīgs Dievam un tu paklausīs mīļajam, dārgajam Jēzum Kristum. Un saglabājiet cerību un pacietību. Dažreiz svētības nāk ar laiku. Saglabājiet cerību, būt pacietīgiem un gaidīt uz Dieva laiku, amen, uz viņa noteikto laiku un plānu jūsu dzīvē. Saglabājiet cerību un pacietību, dažreiz svētības nāk ar laiku. Saglabājiet cerību, esiet pacietīgi, gaidiet uz Dieva noteikto laiku un plānu jūsu dzīvē. Amen. Slava Jēzum, mīļie. Es jūs svētīšu un aizlūkšu un lūkšai brīdī. Tēvs Dievs, es pateicos Tev, Kungs, kad es varu pārdomāt to, kas ir rakstīts psalmos, kad es varu dot cilvēkiem praktiskus soļus, lai viņi varētu pielietot šo psalmu savā dzīvē, ka mēs varam dienām un naktīm pārdomāt to, kas ir rakstīts Dieva vārdā. Tad mēs būsim kā koks, tas stādīts ūdens upēm, kas vienmēr laikā nesīs augus, un visu, ko mēs darīsim, mums labi izdosies. Debes Tēvs, Tev ļoti lūdzu svētīt katru brālu māsu. Iepriecini šajā rīta stundā. Debes Tēvs, lai katrs šajā rīta stundā ir svētīts visas dienas garumā, dienu un nakti, ka mēs baudam Tev svētību, ka Tu atver debes logus, ka Tu ļauj savām svētībām nolīt un ka mēs varam priecīgi Tev slavēt un pielūgt ar citarām Tevi, ar mūzikas instrumentiem, ar bungām un vīgām dejām.
lietām, ar ģitārām un ar klavierēm un ar sintezatoru, lai kādi mūzikas instrumenti, bet ka mēs varam Tevi pielūgt, ka mēs varam Tevi slavēt, ka mēs varam šajā rītā arī varējam pārdomāt šo brīnišķīgo 81. psalmu. Un Dievs palīdz, ka mēs vienmēr paklausam Tavai balsi, jo sveša Dieva mums nedrīkst būt, amen. Mums ir viens vienīgs Dievs un cita Dieva nav. Tāpēc sūtos Tēvs Tavu svētību debes Tēvu šajā dienā. Svētī katru brāli un māsu šajā rītā, Dievs, iepriecina katru Tēvs, lai Tavs prieks, lai Tava mīlestība, lai Tava gaisma, lai Tava slava piepilda šajā dienā katru. Un es Jūs svētīšu, tas Kungs, lai Tevi svētī un lai Tev pasargā. Tas Kungs, lai apgaismo savu vaigu pār Tevi un lai ir Tev žēlīgs. Tas Kungs, lai pacai savu vaigu uz Tevi un lai dot Tev mieru. Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un svētā gara sadraudzība, lai ir un paliek ar jums vienmēr. Tas Kungs, lai Jūs svētītam svētī, lai Viņš paplašina Jūs robežu, lai tā Kunga roka ir allaž ar jums un lai Viņš Jūs pasargā no nelaimes, ka Jums nav jācieš sāpes. Amen. Un visi kopā šajā rītā lūdzam. Mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds. Lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien. Un piedodi mums mūsu parādus, ka arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Amen, mīļie. Lai Dievs Jūs bagātīgi svētī. Es domāju, ka šādā formātā es arī iešu katru rītu ārā un vienkārši arī to mūziku tā īsti šajā rītā neuzstādīju, kā es ierasti. Vienkārši laiks skrien, un kamēr es te visu uzstādu, kamēr es te visu salieku, tad domāju, lai iet YouTube un Facebookā, tad kaut kas nestrādā, un tā tās 15 minūtes viņai šajā rītā tā aizskrēja, un jā, kur man vajadzēja pusē iziet, pus 8 pēc Latvijas laika un pus 6 pēc Anglijas laika, es gāju bez 15 minūtēm, bet es ticu, ka rītā es iziešu laicīgi un visu sagatavošu, un YouTube arī būs, bet es domāju, lejuplādēšu no Facebook šo video un pēc tam publicēšu YouTube. Un jā, tā bēda man ir par to, ka mans YouTube kanāls ir uzlauz, kur ir bija pāri par 600 abonamentiem. Un tā ir tāda liela sāpe. Un vēl Kristīnai uzlauz Facebook konts. Mums vienkārši ir iet brīnišķīgi. Bet mēs zinām to, ka mēs ejam pareizi ceļu, kad mēs kalpojam Dievam un... Ja nebūtu uzbrukumi, kaut kas nebūtu labi. Tāpēc paldies Dievam par visiem pārbaudījiem, grūtībām. Neviens nevar izņemt to dāvanu, ko Dievs ielicis tevi un manī. Mēs ar šo brīnišķīgām Dievu dāvanām varam kalpot viens otram. Un paldies par to Jēzum Kristum. Esiet svētīti, mīļie, lai jums brīnišķīgi šī diena. Ejiet ar mieru, lai Dievs sargā, lai Dievs svētī. Lai Jēzus Kristus asins apsardzība par jūs ģimenēm, par jūs bērniem, par šo dienu, lai Dievs vadīt darbā, mani ceļā uz darbu, lai ir Dievs svētība vadība šajā dienā. Esiet svētīti, mīļie, tiksimies atkal rītā. Un es ticu, tad jau būs vairāk laika, lai varētu pavadīt Dievu tūmā. Esiet svētīti, mīlu jūs, paldies, ka jūs esat, paldies, ka jūs deltiet šiem video, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Tiksimies atkal rītā.